Agrāk šī ceļa malā rindā stāvēja kravas automašīnas. Tagad Silenes robežkontroles punkts pēc Baltkrievijas īstenotā hibrīda uzbrukuma ir slēgts, un šī ceļa malā izvietoti pretmobilitātes šķēršļi. Ne ar žogu robežpārkāpēju atturēšanai, ne pretanku ežiem. Viena nepietiks. Pēc robežas apskates atzīst Baltijas valstu un Polijas aizsardzības nozaru vadītāji. Lietuva uzsvaru liek uz mīnām, apzinoties, ka piemēram tilti ir kritiskā infrastruktūra, kas iebrukuma gadījumā jāspridzina. Igauņi tuvākajā laikā plāno testēt bunkurus, ko izvietot pierobežā. Polijā jau šobrīd robežu gar Baltkrieviju robežsargiem palīdz sargāt 5000 karavīru. Mēs šeit arī kopīgi vienojamies par ceļa kārtu, par to, kā mēs šīs lietas saskaņojam, kā mēs apmainamies ar informāciju, kā mēs ejam tālāk, lai kopīgi arī mēs gan stiprināt robežu, gan vienlaiks aizstāvēt mūsu intereses Eiropas Savienībā un NATO. Ne tikai uz zemes, bet arī gaisā. Tā kā daudzas pretgaisa aizsardzības sistēmas ziedotas Ukrainai, tās ir grūtāk pieejamas pašu vajadzībām, norāda Igaunijas aizsardzības ministrs. Krievijas drona nokrišana Latvijas teritorijā aktualizē, cik svarīgas ir gaisa patruļas. Pieņemsim, ka mēs identificējam kaut ko. Jā, atļauja rīkoties ir, bet mums jāapzinās tas, ka, pieņemsim, ja drons lido ļoti tuvu Daugavpilī, vai mēs to varam iznīcināt, ja tas lido tik tuvu cilvēkiem? Mēs esam miera apstākļos. Nespēja iedomāties, nav iespējams izvietot karavīrus, kas katru dienu skatās debesīs un meklē to, kā reizēm nemaz nav. Arī Polijas teritorijā ir ielidojis Krievijas drons, bet tas netika notriegts. Ukrainas pieredze liecina, ka ne tikai pats drons, bet atlūzas, kas drona notriecot kriftu lejā, ir bīstams iedzīvotājiem. Mums ir jābūt gataviem kara laikam, bet jābūt uzmanīgiem miera apstākļos. Ministri pauda gandarījumu par pērnu noslēgto vienošanos par NATO pretgaisa aizsardzības rotācijas modeļa ieviešanu Baltijas valstīs. Taču gaisa telpas stiprināšanai nepieciešams vēl lielāks sabiedroto atbalsts. Dīnie Jimļanova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.